Vienā no pamanāmākajām augstceltnēm galvaspilsētā Zunda Tower notiek mēģinājums vakarmodas satelīt. Ierastās mēles vietā modelis skatītājiem tērpus demonstrēs izstaigājot neparastās telpas līkočus. Šeit savas jaunākās kolekcijas piedāvās Lietuvas, Igaunijas un arī Latvijas modas mākslinieki. Kā atzīst Rīgas modas nedēļas rīkotāji, pandēmijas laiks negatīvi ietekmēja lielo dizaineru ražotnes, bet deva iespēju uzplaukt jauniem talantiem un ieviesa jaunas sadarbības formas. Mums arī diezgan daudz šoreiz jauno zīmolu parādījušies. Vēl dažus gadus atpakaļ tā laikam konkurence bija tā kā, nu, tika uzskatīta par normu, bet tagad šajos laikos izskatās, ka nu, tomēr ir jāsadarbojas visiem, un mākslinieki arī to redz, un tās kolaborācijas ir populāras gan visā pasaulē, gan arī Latvijā. Sekojot pasaules tendencēm par ilgtspējīgas modas industriju, arī Rīgas modas nedēļā notiks starptautisks seminārs ar Skandināvijas, Vācijas un Baltijas valstu ekspertu dalību. Latvijas modas zīmoli visi atrodas ilgtspējīgas modas nišā, tāpēc, ka mēs esam slow fashion Latvijā, viss ražots šeit pat uz vietas, tiek izvēlēti kvalitatīvi audumi un ļoti daudz roku darba, izstrādājot šos izstrādājumus. Rīgas modas nedēļas skats šobrīd ir te vienīgā vieta, kur Latvijā modeļiem būtu praktiska un profesionāla pieredze tērpu demonstrēšanā. Lai tur piedalītos, ik gadu tiek rīkotas modeļu atlases. Katra kolekcija ļoti individuāla un katrs dizainers to izjūt un redz savādāk. Mums ir jāmāk pielāgoties. Piemēram, viena no kolekcijām One Wolf, jā, viņa ir par to, ka tas drēbes ir unisex, jā, un arī no meitenēm tiek prasīts, lai viņas netaisa nekādas pārāk sievišķīgas pozas, jā, staiga ļoti mierīgi, lai nav tik liela atšķirība. Jā, nākamā kolekcija no mūsu Lietuvas dizainera Mel Power, te ir savādāk, te koķetīgi, te jābūt ļoti priecīgai. Rīgas modas nedēļā skates, semināri un tikšanās ar modas māksliniekiem norisināsies līdz 21. aprīlim. Līga Gaigala un Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.